Šīs ir pieci. Pie manis ir ieradušies Edgars un Māja no grupas Gaujards. Čau! Labdien! Čau! Čau, Māja! Tuvāk mikrofonam nākamajā reizē. Un tad es uzreiz ķeršos tā kā pie lietas. Zin kā basistiem nav pierasts pie tiem mikrofoniem tik tuvu. Dažiem. Kāpēc basistus nelaiž pie mikrofoniem? Viņus laiž, bet viņi kaut kā paši reizēm nelaižās. Negrib iet, jā. Nu, labi, ir daži labi piemēri. Stings, piemēram, vai kas tur? Brains Adams ar laikam basu spēlē, ne? Droši vien. Kas tev iedošais basists kāds? Nenāk kā. Izdomā, uz nākamo reizi būs mājas darbs jāsaka to. Mājas uzdevums. Jā, mājas uzdevums jau ir gatavs. Jautāšu tā, ir skaidrs, ka grupa radās 2007. Gadā, bet kā viņa radās? Kā radās Gaujards? Nu, bija kaut kāda iekšēja vajadzība vienkārši. Man liekas, mums ir tas mīnus un reizē plus, ka mums nekad nav bijuši nekādi uzdevumi. Nu, kā vienībai. Mums nav īsti mērķis. Nav bijis mērķis pelnīt naudu un nav bijis mērķis tur izdot X albumus vai nezinu, aizbraukt uz kaut kurien, vienkārši ir bijusi kaut vajadzība spēlēt un tas ambīcija trūkums vienlaicīgi arī ir mīnus, jo iespējams, ka mēs neesam izdarījuši to, ko mēs varētu izdarīt. Bet, nu tā vienkārši sanāca. Bet tas jau, ko jūs esat izdarījuši, tas arī ir labi. Tās dziesmiņas tomēr ir aizgājušas tautās un nav jau paslēptas kaut kur vai palikušas. Nu, paldies, jā. Nē, nu vismaz tas man tāds viedoklis, ka nu nav jau arī tik traki. Nav jau tā, ka jūs sēžat un neko nedarat, un par to runājot, gribēju uzreiz tā kā jautāt, jūs šodien ieradāties ar jaunu ierakstītu dziesmu, tā varētu teikt, jā. Priekšnojautas. Vai ir cerība, ka kaut kad nākotnē mēs redzēsim no jums arī kādu ierakstu, kur būs vairāk dziesmīs, kur jau viss būs tā kā apkopots, jo jums ir bijuši divi ieraksti, attiecīgi 2008. un 2011. Gadā, un tad varbūt tagad ir laiks tā kā beidzot kaut ko izdot uz āru jaunu. Ir laiks, piekrītu. Vispār mums bija vēl trešais ieraksts, kas nav tāds plašāk zināms, kas bija tikai ciparos izdots, kas saucās No zemēm, kas bija ar pirmo un otro albumu EP. Un tagad mums tas cikls turpinās. Ja ir albums EP albums, tad mums tagad atkal būs EP. Ko mēs domājam šo vasaru izdot, iespējams ap Laba daba laiku. Un tur būs četri gabali, viens no kuriem svītriņas un viens no kuriem šodien skanēs jūsu ēterā. Jā. Un tas tā vispār tā kā kopums, tā platīte, viņa tāda savdabīga, jo tur ļoti, ļoti dažādi gabali. Tur būs Gaujārta pirmais duets, nu ar kādu aktrisi slavenu. Jā, bet to mēs uzzināsim, tagad iznāks, lai paliek tā intriga. Jā, tad tur ir viens gabals, ko miksē Ārnis Račīnskis, kas ir tāds diezgan elektronisks. Tad būs šodien tas priekšnojauts, kas mazliet, nu, tādā labā nozīmē atgādina tādu veco Gaujārtu, man šķiet, pirms vibrāciju Gaujārtu. Un, nu jā, svītriņas, kas arī ir zināma tādu elektropopa pieskārienu. Un kā ir ar svītriņām? Kā tā stapa? Kas ir galvenais, varbūt autors, vai jūs tomēr grupā to neizšķirat? Nu, dziesma ir mana. No dzīves norakstīta. Jā, to var jūs dziesmā, to, ko ir no dzīves norakstīta. Bet, principā, dziesmās jātiek ielikt dzīves pieredze un kaut kādas sajūtas, jo netiek radīgs nekas no zila gaisa, ka tur tā kā sēž mājās un iztēlojās, ka nu būtu. Nu, kaut kā jau tas galvā notiek, nu. Bet nu, mēs jau arī dzeju izmantojam dziesmās. Tā kā arī grāmatās tiek kaut kas izlasīts. Un tā dzeja izdodās tā kā viegli? Padodās jums jūsu rokām nu, vai nē. Vārdu mutēm? Diezgan jau grūti, jo ja pirmkārt ir jāatrod viņa. Nu jā, tas ir pirmais solis. Smags darbs. Un otrais vienmēr tomēr tā baigā pietāti ir pret to dzejoli. Nu, vai tu neiedos tam ar to dziesmu, tam dzejolim kaut citu sajūtu, nekā dzinieks domājis ir. Bet tā kā mēs līdz šim esam ar mirušiem dzejniekiem strādājuši, tad neviens nav sūdzējies. Ļoti labi. Bet tomēr ir tas, ka dzejoļos jau nu, tā kā katrs iet ar savu interpretāciju parasti. Vismaz vidusskolā un pamatskolā māca, ka tu var pats izdomāt savu jēgu un gāzt vaļā, kā tu vēlēsi. Nē, nu man vidusskolā vispār iebās dzeja. Un pagāja kaut 10 gadu, līdz es kaut ko sāku tā kā mazliet saprast un sāka patikt kaut kas. Tā kā, nu, tas tāds dabisks process. Un tad tūlīt jau mēs atskaļosim arī priekšnojauts, varbūt var pastāstīt, kas ir šī dziesma, par ko viņa ir. Šito man parasti nepatīk darīt. Labi, tad nestāst. Dziesma par to un to. Dziesma. Man liekas, tāpat kā dzejoles ir, nu, ka tu vari, tur tas foršums, tas, ka tu izlasi, teiksim, vienreiz, un tāpēc gadīlis otrreiz, viņš var mainīties. Līdzīgi, man liekas arī dziesmām, ka tu vari tomēr
to savu jēgu tur ielikt. Tad, principā, mēs viņu noklausīsimies šodien, ja klausīsimies pēc gada gaņā, ko mums būs pavērējis citādāks apvāršanas. Un... Nu, tas būtu ideāli. Jā, nu tad gaidīsim, cerēsim uz to. Un tagad Gaujorts un priekšnojautas. Tu klausies 5LV. Un man ir pievienojies Gaujorts, un pat gan rīz viņa priekšnojautas gribēja izskrēt ētrā vēlreiz, taču to mēs jām noteikti atļausim kādā citā stundiņā. Tas noteikti bija jūsu plāns, vai ne? Neizdevās viltība. Neizdevās, jā, jūsu viltība. Taču teikt, varināsim vairāk par pašu Gaujortu. Kāpēc, tas jau tāds tā kā uzbrukošs jautājums, bet kāpēc tās dziesmas varbūt rodās tik reti? Nu, protams, tas nav mērķis jūs ierakstīt albumus, bet vai jūs, vai jūs esat aizņemti kaut kādos paralēlos projektos, vai nu, kāpēc tas tā kā ir tāds retāks process? Nu, paldies, tu iedevi man atbildi. Jo mēs esam gan, un es tikai mēdzu jokot, ka ir tas teiciens uz diviem latviešiem trīs partijas. Mums ir tā uz diviem latviešiem trīs ansambļi. Jo, piemēram, māja spēlē gan Gaujortā, gan Sturī Zēvelē, un es spēlēju ansamblī Manta, kuram būs albums arī šovasar, lielais albums. Un, nu, tie, kas nav atnākuši, tie, lai paši par sevi runā. Paši par sevi runās, jā. Kad būs vajadzība. Un man ar tā laime rakstīt teātrim. Man ir šosezona bija ļoti veiksmīga sezona kopā ar Elmāru Seņkovu. Trīs izrādes mums bija kopā, un ļoti, ļoti man tas darbs patīk. Un tur arī aiziet tā radoša enerģija daudz, protams. Un Gaujortam paliek tas, kas paliek, vai kā ir ar Gaujortu? Man vispār, man tiem tekstiem grūti pēdējā laikā ir. Mēģinu kaut ko rakstīt, un tad diezgan daudz aiziet. Nu, nekur neaiziet. Un līdz ar to, nezinu, man būtu instrumentālo mūziku jāpārī. Bet vai tas būtu tā kā viegli izdarāms, vai tiešām tā kā varētu reiz taisīt mūziku bez vārdiem? Nu, nē, man liekas, grūti, jo... Ja taisīt tādu projektu, tad tam būtu jābūt ar cietu nosaukumu, es domāju. Nu jā, tas ir kaut kas pavisam citādāks. Mm. Bet tā kā kādi jums vispār ir vasaras plāni? Vai jūs rakstīsiet, izdosiet albumu, bet kā ar festivāliem? Mēs spēlēsim tā, es mēģināšu no galas, kad atcerēties. Nu, lielākā uzstāšanās mums ir Labā dabā 1. augustā, piekdienas vakarā, kur mums pat laikam ir lielā skatuve, šoreiz iedota, kas ir nedaudz bailīgi. Ja parasti mēs uz mazā spēlējām, un tam mums ir vēl pāris mazākas uzstāšanās, kas ir Jomas ielas svētkos 5. jūlijā, iespēc, vai 6. jūlijā, un Valmiera muižā 11. jūlijā. Tas laikam viss. Gaujortam. Bet ir pilnīgi iespējams, ka vēl kaut kas radīsies klāt un nāks? Nezinu, redzēs. Nu, es domāju, ka lielie festivāli nebūs, bet kaut kas mazāks varētu būt. Jo es tā kā pamanīju arī to, ka jūs pirms kāda laiciņa piedalījāties arī tādā kā veltījumā Švernam ar savu... Tā bija jūs dziesma, vai tas bija... Tur viss Šverna dziesma. Šverna dziesma, jā. Kādēļ jūs to tā kā darījāt? Kāds bija tā kā tā motivācija tā kā izrādīt cieņu vai... Nu, Švernas ir leģendāra figūra, un jā. Viņam ir ļoti daudz labas dziesmas. Un tas gabals Romāna Varonis, ko mēs iespēlējām, arī ir ļoti tūs, nu, man personīgi šajā gadījumā. Un tas tā vienkārši saslēdzās kopā. Un vai ir viegli spēlēt kādu citu mākslinieku dziesmas jums, vai tas tā kā... Nu, mēs esam vispār diezgan daudz mēģinājuši taisīt covers, un mums kopā ir viņi diezgan maz. Nu, tas Romāna Varons, tad ir vēl viens no Švērna, kas bija Vibrācijās, ko tu par mani zini. Un viens pērkona gabals. Zibens gaismā tavas acis. Bet, nu, tur ir tas uzdevums pašiem sev jāuzstāda. Nu, ko tu gribi izdarīt? Nu, tu gribi izdarīt kaut ko tādu, kas tajā dziesmē iedod papildus vērtību. Ja to izdodās, tad izdodās. Ja neizdodās, tad nekā. Un vai ir tā kā, vai pašiem patīk to darīt, tā kā tās dziesmas kaverot? Un... Jā, nu mums patīk spēlēt mūziku. Nu, jā, jums patīk spēlēt mūziku, tas jau loģiski. Atbildi, labi, tad tagad noklausīsimies Svītriņas, kas, manuprāt, ļoti daudz grozās par audio rotācijām un ir viena no tā kā dziesmām, ko no jums dzirdam visvairāk. Vismaz es pati šeit tā kā stāvot svētdienās visvairāk viņu dzirdu. Mm-hmm. Tad tā kā jā, Svītriņas, Gaujorts un tad jau arī turprās sarunu. 5LV studijās mēs Karmena un man joprojām ir pievienojušies gan Maija, gan Edgars no grupas Gaujorts. Čau vēlreiz! Sveiki! Maija šodien saka čau! Es gribēju jautāt, kā jums... Basam galvenais stabilitāte. Jā, stabilitāte un, jā. Lai stāvētu zemām kājām. Kā ir ar jūsu koncertiem? Vai jūs tā kā esat kādreiz tūrējuši, kaut kur braukuši? Gaujorts ir spēlējis vienreiz Somijā, vienreiz Vācijā. Un laikam arī viss. Un kā ir? Kā jūs tā kā uzņem? Jo jūs jau dziedat latvisku, vai ne? Tur tā kā braucot. Jā. Nu, Vācijā tas bija atsevišķi stāsts, tāpēc, ka tā bija tas Minsters latviešu centrs. Un tur bija visi, kas zina latviski.
Somijā bija, starp citu, ļoti labs koncerts. Kaut gan tur nebija latvieši, bet tur bija tāds teātra festivāls, kur visi mākslinieki un visi atvērti un ļoti draudzīgi un ļoti labs pasākums. Tas laikam arī viss. Nav daudz mums tās ārzem pieredzes. Un tad jūs arī neplānojat, ja tā kā daudzīties pa pasauli ar Gaujaru, tieši Gaujaru sastāvā? Nu, vispār es gribētu, bet mums kaut kā to management vēls neiet. Līdz ar to, tur vajag tomēr baigot drive, lai spētu norganizēt tas koncerts. Mēs kaut kādus mails esam sūtījuši kaut vai tepat uz Igoniju, un tas viss kaut kādā ar ko nebeidzās. Nu bet, jā. Nu, paši vainīgi pa lielam. Latvijā jau arī nav slikti paspēlēt kādreiz. Kā jums ir ar sastāvu? Es tagad tā kā vairāk skatījušos jūsu grupas vēsturi. Kā ir ar jūsu sastāvu? Vai tas kādreiz ir mainījies, vai tas jau kopš 2007. Gada ir tāds, kāds ir bijis sākumā? Ir gan mainījies, jā. Nu, lielākā izmaiņa bija, ka Rudolf nomainīja māja. Un pašā sākumā mums vēl bija cits bundzinieks. Bet tas bija pats, nezinu, pirmais pusgads. Tā kā kopumā mēs esam diezgan stabili. Tā kā basisti. Jā. Stabili basisti. Un tā kā ir ar jūsu žanriem? Jo, piemēram, es tagad tā kā lasu, ka jūs esat indie pops, jūs esat šansons, jūs esat folks. Varbūt jūs varat pastāstīt. Es gan esmu laikam agrāk zinājis, kas ir šansons, bet varbūt pastāstīt arī citiem, kas tas šansons tāds ir. Šansons ir franču estrādes dziesma, principā. Tas, kas bija Joe Desens un Charles Gainsbourgs un kas tur bija Jacques Brel. Tur gan interesanti ar tiem franču šansonjēriem, ka Joe Desens ir amerikānis, Jacques Brels beļģis, Gainsbourgs ebrejs, kas bija ceturtais? Aizmirst. Armēnis kaut kāds bija. Nu, neatceros tagad. Nu, var sakot, franču šansonjēri, kas viss ir tikai cits tautības. Tāda interesanta kompānija nolasīsies tajā visā. Un, ja piemēram, es tikai jūs tagad dzirdētu radio un mani jūs ieinteresētu, bet es nekad vēl nebūtu jūs dzirdējusi, kur jūs varētu meklēt? Cik sabiedrībā Bandcampā jūs esat un... Ja ir kaut kādi jautājumi vai kaut kas tamlīdzīgs, tad var vērsties arī citur? Nu, droši vien visārtāk sociālajos tīklos mūsdienās jau. Nu, gaujarts.lv ir... Visaptvarošs. Nervu centrs. Jā, nervu centrs. Mm-hmm. Un kā pašiem ir jūs tā kā esi interesēti tur tikai strādāt ar to varbūt auditoriju arī sociālajos tīklos? Nē. Vai jūs vairāk tā kā tieši koncertos un... Nē, nu mēs cenšamies. Mums ir sava mailing lista arī, kas gadu gaitā ir tur. Dažus tūkstošus pieaudzējusi, tā kā mums kaut kāds klausītāja loks ir izveidojies pastāvīgs, kas ir ļoti labi. Un paldies viņiem par klausīšanos un reizēm arī atbalstu, par fanu mailu. Un par to, ka neļauj jums principā apstāties vai izdomāt, ka Gaujars tomēr neko nesarakstīs. Tu zini, tas reizēm tiešām palīdz, jā. Es domāju, gan. Un tagad nobeigumā, tikā atvadoties no jums, es vēlos arī nospēlēt no vibrācijām dziesmu valodu tiek atcelt pavisam, un tur tu esi pierakstījis tādu komentāru, ka kādu pusgadu esi staigājis ap Elsbergu dzejoli kā kaķis ap karstu putru, tomēr beigās esi sadūšojies. Kādēļ tas ir bijis tik grūti? Tāpēc, ka man tas dzejols ļoti, ļoti patika un emocionāli uzrunāja. Un, nu, tāpēc it kā gribējās viņam uzrakstīt to mūziku, bet bija arī baiga atbildības sajūta. Bet man liekas, ka vismaz man pašam viņš, tas gabals no vibrācijām ir mīļākai. Nu, rekā es trāfīju jūs būšu tad. Labi, teikšu jums abiem diviem paldies, ka atnācāt šodien. Lielas prieks jūs redzēt. Paldies. Lielas prieks arī par jauno dziesmu. Gaidīsim arī EP. Čau tev jāsaka. Jā. Maijai ir jāsaka čau. Labi, paldies jums. Līdz nākamajai reizei, tā. Paldies, tā. Tu klausies 5 LV.